Sveiki! Mēs esam kārtējā nezināmā priekš manis ezerā. Plāns brekši, kā jau vienmēr. Ezerā esot ļoti daudz smuku zandartu. Asari jau mūsu iemīļotajos fīderīti. Zuši manējais tāds pārsteiguma top zivtiņa. Un arī trāpoties haļavā karpas. Es pat esmu vienu metodu fīderu paņēmis līdzi. Nu, atkal pilns komplekss, interesantas copes. Ceru, ka viņa tāda arī mums būs. Tad, kad mēs rītdien no rīta filmēsim copes nobeigumu. Apā, mēs esam uz laipas, uzkāpām. Lūk, tā ir sala. Un kur tad mēs galu galā esam? Mēs esam Kāla ezerā. Šeit es esmu pirmo reizi. Nu, skatīsimies, cik viņš būs laipns, dāsts un cik viņš mani mīl, kā tādu. Rekur, man čomiņš Niks. Čau. Mēs šodien esam divatā. Tā kā, pastieties, cik dzidrs ūdens. Amazing! Te ir dziļums metrs ar kaut ko. Ūdens liekas kā glezna, uzgleznots. No, super! Labi, jāatbild Joranam un sākam copi. Ko tik no demo režīms iesi? Paaugs no grunts. Mēs viņus ar ok cop groundbaits piespiedīsim lejā. Paks, parādīšu, paskaties. Vai mēs te... Jūtad? Vai kādas tur zivis ir apakšā? Normāls pirmais metiens, tad... Ej, tu šitu nosu, paskaties. Opa! Tā. Pasties, labi pasties režīm. Bet tas arī ir viss. Tās bija daži zivi. Mēs esam beidzot atraduši nometni uz 24 stundām. Tas būs šeit. Tur, kur mēs pašā startā mētājam dīperi. Pārējās vietās nebija reāli diviem makšķerēt, un mēs makšķerēsim atkal no laipas. Mēs esam zemnieku saimniecībā Madaras. Pie saimnieka Reiņa. Fantastiska vieta, kur atpūsties. Tā kā, ja jums interesē, droši internetā varat pameklēt. Un arī šie cilvēki organizē festivālu Ezera skaņas. Paskatieties, ierakstiet Google Ezera skaņas festivāls. Redzēsiet, kas tas ir pa fantastisku pasākumu. Bet mēs sākam kārtējo feino un aizraujošo un nezināmo copi. Kā lezerā. Aiziet! Tātad šobrīd ir pūkstens 5.11. Tu visu fiksi uzjauksim barībiņu pirmo maisījienu. Riktīgi kārtīgi iztaustīsim grunti. Attiecoties uz dīperu informāciju. Šodien, ko mēs jauksim? Neskatoties, ka esam ezerā. Tā kā ļoti tāda diezgan intensīva smarža, lai no riktīgi tālu attālumu pielunāt dzīvi. Bliezīsim augšā divus Pro Rivers mūsējos. Tad es jaukšu divus biskvītus un 1 kg vaniļas. Reāli bišķi, lai viņi ietonētos. Tālāk, ko es gribu? Es gribu, lai mūsu barībiņa ir vēl saldāka nekā viņa ir. Uz šiem 5 kg es pielikšu klāt super sweet breksīti šitādi te. Baigi labā lieta. Tad jau mums ierastie un jau barībā vispār nav iedomājama bez kaltātajiem muškāpuriem rupjā veidā un no busa paņemšu vēl vienu paciņu smalkā veidā klāt. Tas mums ies iekšā. Kā jau man pienākās, 3 pakas uz diennakti sīdmiksi. To mēs dosim iekšā. Šoreiz tās trakās kukurūzas bundžas un kaņepi nekrāvu, bet es viennozīmīgi likšu klāt arī kukurūzu un divas bundžas kaņepe, tā diedzētā, kas man ir paņemta līdzi. Atkal kilograms, nepilns kilograms vakar tiktu, kā redzējāt, kā es viņu sagatavoju baltie. Būs slīcinātā veidā miruši. Rekur ir dzīvi baltie, ja viņi būs nepieciešami.
kasters viennozīmīgi ies visa puspaka iekšā, bet to uz vakara pusi. Un skatīsimies atkal, kā būs ar sīkajām ziltiņām. Nu, dīpers jau rādīja, ka tām raudām nu, kaut kādi mākoņi ar sīkām zivīm. Nu, centīšos es iet aiz tiem mākoņiem tā kā dziļākā dziļumā, tāpat tās kā iepriekš ezerā, ja, līdz noteiktam dziļumam bija ļoti, ļoti daudz sīkās zīves, un pēc tam bija tās sīkās zīves retāk. Tā kā iešu viennozīmīgi tālāk. Fīderi visdrīzāk izvēlēšos vienu, jo es viennozīmīgi gribu iemest iespējams uz fletu, uz boiliņu, jo šeit ir klaiņojošas karpus lielas. Un uz tumsu iemetīšu visdrīzāk uz zandartu vai zuti. Tad fletu ņemsim ārā. Tā kā tā. Un, protams, mūsu foršā dendrobenu. Es esmu paņēmis līdz te trīs pilnas paņi, viens nepilns no bagājušās copes. Visu es viennozīmīgi viņus drīzāk neizlietošu, bet kā jau es vienmēr saku, man sirds ir mierīga, ja man līdz ir viss, kas ir nepieciešams. Pieņemsim baltie negaršos un tam līdzīgs viņus pārstāšu dot un griezīšu tikai slieku. Vai otrādāk slieciņi man paliks nākošai copei. Un te mums ir arī motelīts garšīgais. Motelīts šeit, es domāju, ka viennozīmīgi noderēs. Redzat, ņem. Rekur, atkal tāds gandrīz pus kilogramiņš motelīša, skaista motelīša, fantastiski. Ļoti labs atnās no ražotājiem šodien motelīts. Tā kā motelīts būs viennozīmīgi. Ja nu gadījumā atkal būs jāķer pus kilogramīgi asaras fīderu. Tos bija arī ritīgi labi. Zinu, pa šitiem ezeriem braukājot, tie asari, viņi dod tādu prikoļno efektu. Uz tādām smalkām makšķerītēm tāds 600 gram asaras. Vau, nāk. Tagad tā, jauksimies augšā. Nu, un centīsimies pēc iespējas ātrāk sākt mūsu Kāla ezera skaņu sesiju. Tikam baigi forši izdodas četri kāju uzlikt. Man tur viena kāja ir aizlaipas. Na, viens četri kājas man nedar. Tāpēc man ir vēl viens četri kājas. Tas matriks trakais, ko jūs redzējāt. Un šeit mums noderēs tās papildus kājas. Nu, tas, ko es jums teicu par to četri kāju, ja? Redzat. Divas mukāja. Opa, un te tāds normāls miets. Redzat, cik gara. Bet nebūtu man šī četri kāja. Tik ērti man nebūtu saprēt. 6:15. Atcerieties, mēs sākām ņemt makšķeres rokā 5:11. Tā kā stunda pagājusi. Tieši kā reiz stundu ir brieduši šie muškāpuri. Kaltētie, ja, rupie. Reku, viņi jau redzat? Jā. Viņi jau ir smaržīgi, garšīgi, jau bišķi mīksteni. Tā, te ir 5 kg barības. Aļā. Tādi. Un visu šos muškāpuriņus iemaisām. Un iemaisam iekšā viss. Un tad viņi tā kā rekur gabaliņiem, rekur, tā ziltiņu viņus lasīs. Piebēru es nedaudz klāt oranžos čipšus un zaļos čipšus. Redzat tādu forši feina disenīti. Nu, ko sākumā dosim rekur iekšā pirmo miksiņu. Tu līdz tā sakāli es ņemšu rokā jums jau pazīstamo spaini. Tātad iedosim iekšā graudus no paša sākuma, slīcināt uz baltos, kasteri arī visdrīzāk, un tas būs visdrīzāk arī viss. Kad sāksim makšķerēt, pie tā visa griezīšu slieciņus klāt. Nu, un tad skatīsimies, kas tur būs. Būs raudas, nebūs raudas un tā tālāk. Distances es nolicu 43,5 metri. Tas ir kādu palielu gabalu aiz tās zāļu sienas. Tā, lai varētu paspēt zīvi pacelt ārā. Nu, niks būs viena distance 5 metri. Skatīsimies, ja tas breksis tā kā tai tuvā distance nebūs, būs tālajā, tad jau ņemsim otru makšķeru un dosim virsū tālāk. Tā kā no sākuma es ielišu kaut kādas 10 līdz 15 šīs lielās barotavas. Es drīzāk pēc 10 jau apriepsies, bet es centīšos 15 iemest. Un tad skatīsimies, kā noteksies mūsu kā lezera skaņu cope. Ko? 6:29. Tieši pus 7 vakarā piekdienas. Es esmu iemets pāri barojamās lielās barotavas. Un mēs uzsākam topi. Pus 7 vakarā. Es
esam gatavi sākt. Pirmais metiens tiks veikts, tā lai būtu atskaits punkts. 6:38. 50 grāmu X-feeder lielais spainītis, pilns ar ņemīti. Liels, liels. 8. Numura āķis, 5 baltie skaistas lieka. Kā uz big game. Nu? Kā saka dievpalīgu? Lai notiek. Sēžam gaidam. Masa āķītis, 4 baltie, 3 motilīši. Kam būs pirmās zivs? O, man jau bija coptējā. Tas neko labi neliecina. Tas neko neliecina labi, jā. Nu, bet tas būs brekons, tā gan liecina. Bet jau bija pirmais belziens pa makšķeri. Jau pa makšķeri ieravēja. Tur riktīgi iesiet, bet tas varbūt tāds bija krītot. Sums. Patīkams. Grimstot kaut kam, kaut kas baigi iebelza. Kas tas bija, nezinu, oš līdakķē ir kaut ko, bet tas ir patīkami, kad ir šāds klusums, jā. Ē, tev copē, smuka copa, klausies, ļoti labi copa, kā nav brekons. Ir ai, ja? Jā. Un mums ir breksis. Ja? Nu, liels nav, bet nav raudiņa pēc sajūtām. Super. Super, redzēt, pirmais metiens. Maziņš āķīts. Maziņš āķīts plāns pavadiņš. Nostrādāja 4 baltie, ja? A, un dabūja augšā ļoti viegli, ja? Jā. Nu, super. Un? Jautājums, ja tur ir breksīts, tad tur ir liela rāda. Labi, labs brekon. Nu, breksīts. Jā, mēs jau redzējām. Pirmais metiens. Māziņš, bet breksīts. Copīte jau bija kā breksīts. Copīte bija ļoti skaisti. Jā, jā, jā. Tā, maška jāsagatavu uzglabājumie tīkliņi, jau ne? Viss klausās pēc ļoti labas idejas kaut kur, jo tā zirtiņa ir jālēk. Skaisti. Skaisti, mizumī? Jū. Zāle. Aha. Tas jau ir tas, pa ko mēs runājām, ja? Jā, jā, ir labi zivs, tad ir jāravē. Pat no 55 metri, ja? Jā. Un ir breksīts kaut kur. Ir breksīts. Pat nav pavisam maziņš. Šis vērtīgāks, jā. Vērtīgāks. Hop, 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 osies, ka man atsopē. Čik, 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 čik. Garām. Bet man tur ir tik normāls sliekas ir. O! Nevar būt! Tur redz kā? Foto higiēnisks. No, un mums ir pirmais breksīts. Aizmuka? Neko aizpeldē, ne? Aizpeldē, ja? Nu, redz, ka jauka. Niks pakāsa tikko pirmo breksīti, bet nu, cik bija? 800? Jā, jā, jā. 800 gram. Mēs makšķerējam, cikos mēs sākām? Nesen. Septiņos? Ja? Es ne, jā, man liekas, ka septiņos. 16 minūtes makšķerējam. Jau bija pirmais breksīti, dziļumā starp citu. Aķīts pārsties kāds, kā es copu pārstie pārdebēt. Garā makal, bet nu nebija liels noteikti. Reku, mēs esam nomakšķinējuši kādu pusstundu apmēram. Nikam tikko bija laba copa, man ar vienu copu labi bija garām. Tad pastīsimies, ko Niks mums ir sastrādājis. Viņš strādā uz nākotnes vārdā, priekš Zuša vai Zandarta liela. Opa! Pastīties, kāda izmēra mailas, tas ir 25 litrīgais spainis. Tas tā kā ir kosmo mailis, pastieties, tu vispār siļti kaut kādu. Nu, naču, nu, kad smukiņi. Nenāk pat rokā, viņas nevar noķert.
Paskatās, tā ir maila, taču nav maila, tas ir kaut kāda moiva reāli. Ārpā. Tas ir ezera vīķis trakās. Tas ir ļoti nopietnas ezera vīķis. O? Raudiņa. Un rekur ir smuka raudiņa. Smuka raudiņa. Nā, forši. Nu tā kā parasti, no? Kā jau parasti. Šajos visos nezināmajos ezeros, kuros mēs neesam bijuši. Ir? Nu ļoti ir interesanti, jā. Katra stunda, katra pusstunda nes kaut ko jaunu, interesanta, nu un mēs cenšamies tā kā, jā, barot breksi un saprast, kas te tagad vispār notiekās. Tas ir ritīgi forši, tas nezināmais. Pasi, edzēji. Ui, kādam pameta manas tās trakās trīs sliekas. Nē, pameta vēl ņem. Pasi, cik ilgi viņš do virsū, nu. Nu, ova. Plicīts ir galā. Nu, tev vēl tā maila kāds. Mailīti galā, super. Skaistā mailīti. A man kaut kas ir, un kas tas ir? Tam vajadzētu būt nelielam brekšu, kam būt. Nu, jo, nu. Opiņā! Nu, re, kur ir? Blenderīts. Vara? Uz manējo agresīvo startu arī pienāca uz kārtējo trako kumos. Bet nu niks, nu tu vari pārstāt, ja gribi tās mailes ķert. Es domāju, ka viņš pietiks. Tāpat tā nakts tik gara nav. Tā kā tā pusstundiņa. Man jau ir divi breksēni. Nikam ir divi breksēni, viens smuks. Ne, tāpēc, kad nebija uzglabājamais sagatavots. Uztveramais, jā. Nu, es kā parasti uz Big Game eju. Lielajiem. Dod iekšā traki kaņepi ar slīcinātiem baltajiem un kasteri. Tad vēl pa vidu kaut kur graudi. Visādi. No, malcam. Man tās mailes nav kā Nika. Man mailes neķerās. Bet ļoti iespējams, saku mēs, kad dīperi. Niks tik to virsū mailes. Mēs, kad dīperi mētājam, tā kā no turienes nāca dziļums ārā, un Nikam pirmajam bija tā kā lielāks breksīts. Un te bija tāds tā kā seklāks un atkal aizgājas dziļumu. Nu, pastīsimies, kas te, kas pie kā novedīs. Bet, nu, es tā kā cītīgi griežu slieku, dod iekšā visus tos tur trakos labumus. Nu, cerams, ka... Nu, ļoti ātri tas pirmais normālā izmēra breksīts bija. Ļoti ātri, bet viņš bija tā kā dziļā. Nu, cerams, ka kaut kas mums te sāks. Akal bija jau cope. Tikko iemetu, akal jau uzkustināja. Aha. Nu, jebkurā gadījumā izskatās, ka brekšuku šeit ir ļoti daudz šajā vietā. Un tā nakts cope varētu būt ļoti interesanti, jo sīkās ziltiņas parasti nav tik aktīvas. Un varbūt tās, ka līdz tai tumsai mums izdevās 7:00 sākt, ja? Super, līdz kaut kādiem 10:00 būs 3 stundas pagājušas un mums būs tāds normāls brīdis, jau būsim barojuši. Tā kā tas varētu nostrādāt. Nu, cītīgi jāstrādā, jādod iekšā tas, ko es jums rādīju. Vēl pa virsu tam visam. Kā jau teicu, es kasteri dod iekšā, reku kasters, ja? Šitā te, reku. Pa pavāriņš pasālam. Reku šādi, nu, ritīgi smuki, viss tāds graudains, garšīgs. Tā, lai mazās ziltiņas paēd un lielajiem ir kaut kas, kas viņu sagaida. Tagad tā, nu reku Nikam apnika uz otru makšķerēt mailes. Viņš viņu pameta, kā saka. Čia bija cope? Jā. Nu, mazais pļentaks? Jā, mazinies. Mazinies, nu redz. Nu, kā jau teica, sīkie sāk normāli ņemt. Tā,
Un mēs darām aiziet šitā tas liekas. Bija nav vairāk, jā, lai tie mazi. Jā, tie mazie nav svarīgi. Nu, un re, kur ņemam šitādu te bundžiņu. Viņa ir apaļa, redzat, tā ir no štekera kapings. Un fiška tāda, ka viņa ir tāda tā kā konus veidā. Jūs griežat vienā vietā, a viss tā kā slīd atpakaļ uz vidu. Un nav baigi, nu tā kā pa malām šitā te jāgriež. Jūs visu laiku varat vienā vietā kaplēt, tikai pagriezt tā uz riņķi un viss. Nekur hop, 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 hop. Nu, ļoti ērti, redzat? Perfekti. Cik tad es te pagriezu? Hop, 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 hop. Gatavs. Un šito te, rekur šitā te garšīgi ņamsīt, mēs liekam iekšā. Šitā bišķi uzmaisam. Un tur tie gabaliņi. Tie gabaliņi mētājās uz grumts. Nu, un tā zivtiņa viņas tā čuk, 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 lasa, lasa, lasa. Un ierauga manas tās trīs sliekas šitā te kustās. Un gatavs. Kā saka, kulē. Nu, oj, kā uzstie pakal skaisti, tur zivis man vazājās. Jā, man ir pienākuši breksīši. Nu, izskatās, ka no sākuma ir tev mazā izmēra. Ļoti labs stiepiens akalvīt. Bet es esmu uzlicis rēstu pavadu 0,17 fluorkarbonu. Tāpēc, ka ir tā zāļu siena, kurai tā kā, ja būs lielāks zivs, nu, būs jārau pāri. Un lai tā aukla nepārtrūktu. Momentā, kad es viņu raušu tā kā. Bet ir tāda visāda aiztiek, uzaiztiek un tā. Noteikti, ja es tagad liktu trīs motilīšus, nu, pastīsimies, ja man tā kā apniks gaidīt, jo šobrīd es tā kā, nu, sakarā to visu, tā kā resns āķis, rupja pavada, ir tāda aizticiena, tā zivtiņa tur vazājas, bet viņai, nu, bailīgi ņem to āķi. Ja man apniks tas, ka, nu, tā kā, jā, kā smuki bija. Ja man apniks tas, ka nu tikai aiztiek un nesēžu galā un tā, tad es uzlikšu plānāku pavadiņu, ja sportiskāku visu, nu tā, lai vismaz nedaudz interesantāk. Bet, ja pienāks zivis, kas ir, nu, 800 plus, es domāju, ka viņiem nebūs bail no tās pavadas, jo, nu, visā ezerā smarzor tikai mūsu divas točkas, es domāju, ka viss būs kārtībā. Bet, nu, skatīsimies, jā, skatīsimies. Jebkurā gadījumā zivtiņa velkās, jau breksīšu mums ir, nu, varbūt šis nav ezers 4+, bet šis bija ezers, kas bija manā vasaras programmā šogad iekļauts, uz kuru es gribēju atbraukt. Un pamakšķerēt, paskatīties, kāda būs copa šeit. Un es to esmu izdarījis. Un makšķerējam kopā ar jums un skatīsimies, kā man sanāks. Pagaidām ir ļoti interesanti. No, jā. A man ir. Nē. Man nav no esmu tikai tāds ļoti, ļoti neinteresants izmērs. O, tev ir labais. Teicu, ka labi pumpēju. Nā. Vai? Pastieties, ko viņš ieēda. Tu pastieties, ko viņš apēda ļotā gandrīz, viņš paņēma. Šitās te briesmas. Bet es pat nepārāķiešu. Noņemšu baltos nost, bet ka viss liekas ir dzīves. Uzlikšu baltos. Uzlikšu baltos un mūks iekšā. Labi, paskaties. No, ar visām nezālēm, bet paskaties kāds izmērs. Ja tālāk jau lielāk? Jā, jo uz vakaru, jo vakars tuvāk, jo lielāk brekona nāk ārā. Par slieku. Nu. Op. Jā. Četras liekas un rupuči krastā. Čuk, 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 čuk. Tas, ko viņš ir apēdis. Ritiki slieku čuk. Un ko? Nāk jau krēsliņa. Tādu garu. Kā mums iet šobrīd? Mēs esam noķēruši katrs apmēram pa 10 tādiem plīts breksēniem, nu, līdz 300 gramu, 200 līdz 300 gramu. Nikam viens bija lielāks, diezgan ātri, īstenībā tas tā izbrīna, ka diezgan ātri bija paliels breksis, tāds ap, nu, ap 800, nu, kāds tur breksis, 800, 900 gramu.
Bet tas ir arī viss. Šobrīd ir nostājies punktā šī izmēra breksēns. Nu, un viņš tās 3-4 liekas tur ņurca un kamēr paņem. Tā kā šobrīd situācija ir tāda. Turpinam dot iekšā traki daudz visu to, ko es jums rādīju. Tātad, lai tas mazais parī, un tad ar cerību, ka viņš uz tumsu aprimsies. Nu, un tad iespējams pienāks lielāk izmērs zivs. Tad vēl rekur mēs iemetām, es iemetu vienu makšķeri uz zandartu uz ziltiņu šeit. Rekur šitā makšķera. Tā ir uz zandartu. Nu, varētu teikt tā, kad gandrīz vai, nu, tie sīkie jau no breksēna galīgi nav tā mērdzīvs, bet, nu, vismaz kaut kas interesantāks. Bet, nu, šajā situācijā neko. Kā jau jebkurā, teiksim, centienos noķert breksi, jebkurāds ops reizē, ir jābaro, jāgaida, kad viņš pienāks. Nu, visam ir nepieciešams laiks. Mēs makšķerējam 2 stundas 45 minūtes. Nu, baigi jau un ilgi nav makšķerēts ar. Nu, tā kā, teiksim, vakara posmiņš ir šāds, jā. Mazās zivtiņas ņem virsroku. Nu, skatīsimies, ko atnesīs tumsa. Es noķeršu 4-300 zandarti. Tāpat kā pagājušajā video 4-300 līdaku, jā. Tas būs labs. Zuši vēl šeit esot. Es tā mainīšu makšķeres. Vienu uz zandartu paturēšu bišķiņ. Tagad nāks ultritī krēsli, iemetīšu uz zuti arī. Nu, tā kā vienu izvelkam ārā un metīsim uz zuti. Nu, paskatīsimies varbūt, ka kaut kas paveiksies. Jo, ja nedarīsi, nu, galīgi nekas nesanāks, ja nedarīsi. Kā redzot? Nu, cik smuki man te visi izskatās. Karpiņi šeit esot, trik saimnieks teica, izrādās, ka ļoti daudz tādas divniecītas, trīniecītas. Tas gan varētu būt inčīgi, kad dos, tad viņi varētu palikt virsū. Bet var arī visu noraut. Nu, viņa jau ņem kadulu. Un akal leku laize, nu laize tos lieku. Nu, tā kā tā, visu laiku ir interesanti. Pagaidām, nu, nav, uj, kada nikam copīt diezgan smuka. Jo, tā diezgan smuka copīt. Pat pilnīgi gribas parādī. Ir diezgan interesanti, bet, nu, nav, jā, tas, ko gribas. Bet, nu, ezers liels, kā redzat. Opā, ir arī, vai bī? Nu, kaut kas varbūt uz puskilīti būs. Bet tā. Nekas ļoti liels, jā. Copī, tā ir interesanti bija. Copī, viskais šitā. Jā, bija forši. Gribējās, lai ir bišķi pielāks nekā ir, diemžēl. Jā, puskilītis. Nu, reka, arī kārtējais Blender mausis kārtējais. Nu, šitāds. Jā. Šitāds mēs te ķerstam. Bet, nu, ja gribas saķert voblas, tad ļoti ātri šeit tas ir izdarāms. Ļoti ātri, jo gandrīz no pirmajiem metieniem attiecīgajā dziļumā sāka ķerties šādu izmēru breksīši. Nu. Cenšamies tālāk un skatāmies, ko mums dos naksnīgā stundiņa. Ir. Wow. Mums ir zandarta čopi. Nē, tā nav zutis. Zutis? Bet mums nav uzķiramais. Ko? Mums nav uzķiramais. Un vēl viņš vēl jādomā pāri zālē. Tā. Mums ir zandarta kāda čopi. Jautājums, vai mums ir zandarta, mums ir zutis. Un pirmkārt, viss tagad ir zālē. Bet tas varētu būt zuts, man liekas. Nu, bet viņš šrabējās pa zālēm, bet vēl ir galā. Bet viņš tur pa niedrēm ņemās. Nē. Vēl ir galā? Vēl ir, jā, zirs vēl. Super. Pirmais nakts actions tas saucās. Nāk kaut kas. Kas ir? Zandarts labs. Tas ir kosmos! Šitā, kas krāsts. Vāk, man te ir otrā makšķerē. Ā, paga bišķi, paga. Žānas. Pagai. Nu. Kas tas?
To nav karpa kaut? Nē, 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 zandarts. Jocīgi. Pag, ņem viņu, viņš tev rokas sagriezīs. Tev sagriezīs rokas, jā. Pagaid, tas nav 4 kp kamer. Pagaid, es noplasīju žāles. Baigi nērt pagaidām kaut kā mēģināt. Saki, ka tu turi. Nē, neturu. Man nav roka pareizajā vietā. Pagaidi. Ir roka pareizajā vietā. Tā, paņem man no galas lūk tur. Kādi? Nu, pasties, viņa mutē, kas ir. Viņa laksti. Nu, cik te ir? 2 plus? 2 plus izskatās, ka ir ļoti skaists. Paskatāties cilvēki. Cilvēki! Pārstēties kāds žakūcī cev! Nu, divā kavēkā. Pēc tam mēs viņu nosversim. Wow! Kādi tur brekši? Nu, kādi brekši? Nu, pastieties, kas pa monstrī. Ai, super! Kā Lezara monstrs. Kā Lezara žanīts. Es pa viņam biju dzirdējis. Smažo pēc zivs. Pastieties, kāds liels. Uz mailīti. Uz mailīti paņēma. Uz maz zivtiņu, re, kuri, redzat? Kuri, zivtiņu mutē. Un viss notiek. Tā mēģina dabūt ārā. Rūvē turpu šurpu. Izskatās, ka būs dzīvotājs. Bet nu redzēs, nedaudz mēs viņam bija ierījis to āķi. Bet nu pastieties kāds liels. Nav maziņš, acis viens spīd, pasties. Rīv nakts mednieks, ha. Un nevajag nekādus laivskopus. Normāli smuki iemačīja uz zivtiņu, atbrauc skaisti uz estrādi un iecapē briesmīgu zandartu. Nakts stundiņa, jau ir 11:30. Tāds kaut kāds ap 11 bija tāds bišķiņ jau gulēt sāk gribēties, bet tāds bija BUM! Briesmu zandarts, kaut kāds diva pusinieks. Fantastisks zandarts paņēma, bet tas tā par citu copi. Par mūsu brekšu copi vai feeder copi ir tā, ka Niks tikko noķēra kādu 400 gramīgu, es tādu 300 gramīgu, un zīvis ir pieklusušas. Feeder točkas ir pieklusušas. Turpināsim strādāt, turpināsim ņemties. Paldies Dievam, ka tas zandarts iedeva tādu ritīgu adrenalīnu devu. Nē, ka tagad nu tā tiešām gribas makšķerēt un iet tālāk uz priekšu un sagaidīt rīta aktivitāti. Kā būs, to jūs redzēsiet, bet jebkurā gadījumā tāds krūts forš bonus, kas man arī patīk, es jau man liekas raidījumu sākumā teicu, ka man reāli patīk šī ezera vai arī Nikam pa ceļam, ka mēs braucam, man patīk šī ezera vai vispār šitās ekspedīcijas, jo tas ir pilnīgi jauns, tu pat nezini, kas tajā ūdenī ir, tu kaut kāds nostāsts, es dzirdēju kaut ko savācu informāciju tamlīdzīgi, bet reāli tā kā notiek, tā notiek tikai šeit, šodien un tagad. Tā kā, lai notiek, un mēs turpinām copi. Vai zināk kādu copi? Neievēroju. Lainers, pagaist klēdz gaisa mērā. Un lainers, tad bija kosmiskās. Nu, tas līdz sadoks iekšā. Uzturumā. Jā. Reku arī, reku zivtiņu. Nu, kas ir? Čuču! Iķi sudā. Nu. Kas tas mums ir? Tas ir mums. Pirmais kāla rupucīts. Rekenči, pirms tā man bija fantastiska cope. Es viņu nodirsu. Un tagad ir tāds, nu, cik viņam ir? Nu, 800-900, ja? Nu, tuvu kilogramu. Nu, tuvu kilogramu. Jā, smukiņš tāds. Kamerā iztās labs, ļoti labs izmērs. Jā, nu, viņš ir ap kilogramu, jā, nu. Pirmais un 12 naktī, 12:00. Un mums jau viņš ir, nu, gulēt vairs negribas. Pazēties, ko viņš paņēma. Smuki slieciņu. Un, kad trīs balti laikam bija, un ruk pasies, kā tas āķis guļ iekšā, kaplis ritīgi stāv iekšā lūpiņā, tā kā mertva. Nu, un reka mums Nikam arī ir uz zivtiņu cope. Hei! Labs, jā? Ļoti labs. Ui!
Uj, ka dobi! Un mums bija cope garām. Ir vēl? Uj, es jābūt. Augšā uznāca, eh? Jā. Super, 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 super. Nu, rādi. Uj, uj, kādas acis, ej, tu nos! Lab! Es nezinu, vai redzams, bet tas ir kosmos. Ej, nu, tas ir aparāts. Dūsmīgi. Tas ir dūsmīgi žakucīs, uj, un smuki ieķeris. Tāds, stop. Ir! Pastieties, kā mēs atkal esam noķerši. Nu, tie ir kāla rupuči. Es teicu, iemet tur patās un būs. Cik pagāja? 30 sekundes? Baigi, ņemai žaunu, viņš kāds sāk spēlēties tulītās. Rekais esmu žaunām. Acis ir perfekti, nu jā, viņš kā klupa virsū, tā viņš klupa virsū, jā. Reku te, tur pie mani, redzi? Tur, viņš, jā, jā. Ko? No, izslēdži, ne? Un Niks arī ierubīja, nu, izskatās kosmos, arī diva pusinieks apmēram. Un tā mēs ķeram breikšus, ne? Jau, super, jau. super. Pamodies, jā? Kas pa zīvi! Paskatieties, kas par aparātu. Kas par spēcīgu asti viņam ir. Wow! Divi ar kapeikām naktī, mums ir divi ar kapeikām otrs zonds. Ej, nu baigais, smukulīts. Un galvenais, Niks bija iesnaudies, viņam ir ritīgi laba cope. Un es aizskrēju, piecirtu pa tukšo, un es Nikam saku, iemet apmēram turpat, un 30 tiešām sekundes, bams! 30 sekundes un cope. Jū, nu bet smukulīts. Bomba! Bomba! Da pofi tie brekši, ne? Ja šitādus var ķert. Kas par Zander? Fantastiski! Super! Ir jau pienācis rīts. Bišķis apampuši mēs esam, tāpēc, ka mēs bišķi papampam. Niks pagulēja nedaudz, es pagulēju. Un mums ir pa vienam ļoti skaistam Zandertam. Es tikko līdz kaut kādiem 3-4 bija spējīgs nosēdēt, arī copas īpaši nebija. Es noķēru pa nakti vienu tādu breksēnu normāli, no tīpa 800-900 gram, nu, izrubījos, kā saka. Tagad pamodos, uz točkas ir čupa sīko, Nikam uz točkas ir tie paši breksēni nelielie. Viena ar tādu 800 nieku dabūju, bet nu, galvenais actions ir tie zandarti. Pastieties, kāds skaists zandarts ir Nikam. Manējais zandarts jūs redzējāt. Manējais vienkārši peldara vēdara uz augšu, bet ir dzīvs. Vienkārši nedaudz viņam pietrūks spēka, lai peldētu. Bet nu manējais var pastieties, kāds ir kuņš. Aizpeldēja. Es runāju, viņš ir kaut saņēmās, ko viņš tur ir galā un mauc. Kur redzat? Kā viņš dev virsū. Un šo makšķeri es tagad iemetu uz dzīvu maili. Uz dzīvu. Varbūt kaut kas nostrādā. Arī, ko viņš atpildē, viņš pēc atpildē. Uj, kas par aparādu. Jā, kā lazerā ar zandartiem visi kārtībā. Zuša neviena nebija. Es kaut kādas 2 stundiņas pamēģināju zūti makšķerēt, tad es domāju, ka ja es noķeru zandaru, tad jāmauc uz zandaru tāpakaļ. Tā kā tā, un tagad riektīgi rekur var redzēt. Rekur redzēt, jā, bliež virsū sīkie. Bet nu zandars, wow! Nos tie zandarti gan traki. Nu tā kā tā mums apmēram ir sācies rīts. Es domāju, ka mēs vēl bišķi pamakšķirēsim, jo breksīši nedaudz tā kā ir aktivizējušies sīkie, bet tie ir sīkie. Nu vēl ir tāds, pasieties, kāds ezers, kāds rīts. Jā, tāds klus, lēns, viltīgs, varbūt tās, ka kaut kas izšauj. Interesants.
Tā kā vēl kaut kādas stundiņas pamukšķirēsim. Nu un taisīsimies ar, jā, tur sīkiem manā točkā ārprāta čakarē tur. Nu, tā tas ir jaunas vietas. Bet nu, kurā gadījumā atkal ir skaistas zivis, ļoti, ļoti skaisti zandarti. Nu, brekši pagaidām. Ui, ka tu čakarē to makšķēri brekši pagaidām. Grib, lai mēs pacenšamies. Iegājas ūdens. Krišāns pagulēja un tagad velk breksi. Es nezinu, kurš tur velk vispār. Vai zāles tu velk? Nu tagad zāles, bet bija laba zivs ļoti. Ir vēl ir laba zivs? Nu tāds, ka ir. Priekš šodienas laba zivs. Nē, ir kaut kas. Tas ir baigi agresīvā zivs. Man ir breksi. Maš karūši. Ar līnes, es jau teicu, ka agresīva. Ei, tu no kā man patīk šitie ezeri, bomba, jau. Es teicu, ka nav viss. Viņš pato viss to zālē. Jau, nu. Es teicu, ka man patīk šitais te viss. Nu, smukiņš, maziņš līnītis, jo. Labs. Kā es labi ieķēries, ja? Ja neķerās breikšs, tad var ķert līnijas. Mums, karč, viss ķerās, izņemot breikšus. Līņi smuki, pastiedies. Pazuda kā raķet, redzējāt? Rolējam zāles. Es gan maksīt. Nezinu, kas tas bija. Tas bija kaut kas interesants. Neuzvedās kā breks. Bet nu vēl ir. Izskatās laba zivs. Nu nav maksis, nav breks. Kas tas varētu būt tev, brāt? Būs asars. Ir jau arī. Ir jau arī. Man ir. Pasies, kas par asari. Pasies, kas par asari. Ai, tu no. Vai, es teicu, es nebūtu. Pasies, kas par asari. Tas ir labi. Tā saucās zivju daudzveidība. Kā lezerā. Teic, ka tas tev preksis. Nu. At šitā te mēs ar panoptiku dodam virsū. Pastīties, kas par asaru. Vienkārši fantastiski liels asars. Vienkārši super liels asars. Super. Nikam gadījās šaizīte. Rekord tā kā niedras stiebriņš torčī makšķeres. Otrais posums. Pie iemetiena izlidoja ārā puse makšķeres un... Labi, ka viņa rekord nogrima te patās. Tad līdās pastīsimies, ko viņš tur darīs tagad. Ah, ok, spinindziņš. Nu, gadās arī tā. Manā punktā šobrīd nostājies ir miljons mazas raudiņas mailes. Tāpēc es vienkārši paņēmu, iemetu kādas 60 metri. Nu, moška kādu stundiņu vēl pamakšķirēsim. Tā kā vispār tālumā, kur bišķi dziļāks. Un tad jau arī taisīsimies prom no šī skaistā ezera, kurš iedeva... Tiešām labas, skaistas, nebijušas, plašas emocijas. Paldies ezera skaņu vai arī zemnieku saimniecības Madaras saimniekiem par rīta kafiju. Nu, fantastiski. Uz estrādes, kā ezerā, iedzert foršu, siltu rīta kafiju. Kas var būt labāks par šo? Thank you.
Nu ko, draugi, mūsu copes sesija ir beigusies. Šobrīd ārā Latvijā laiks Kāla ezerā ir 10 un 13 minūtes. Esam nobliezuši 15-14 stundas, 7 mēs sākām vakarā. Jā, nu esam nobliezuši tādu normālu laiciņu. Lielie brekši, kā jau parasti, pirmajā dienā vai grūti, lai atnāk tie brekši, jo ļoti daudz tās mazās sīkzivis, bet jebkurā gadījumā loms īstenībā tādam parastajam cilvēkam ir ļoti, ļoti labs. Gribējās, protams, mums tādu diezgan palielu maisu, kā jau parasti, bet tas nekas bija ļoti interesanti vispār kā tāda cope. Mēs noķērām forši tas, ka katrs mēs noķērām pa ļoti lielam zandartam virs 2,5 kg. Abiem diviem ir virs 2,5, man ir kāds divu pusinieks. Nikam ir kaut kur 2,8 pat varētu 2,7, 2,8. Jā, ļoti labs. Tad vēl man ir viens pārsteigums, ļoti skaists asars, kāds 600 grāmi, šurpu turpu 50 grāmi. Nu? Līnīts. Jā, un arī līnīts man ir. Nu, visās ritīgi foršas zirtiņas mēs atķērām, jā. Tā kā loms kā tāds, ja teiksim, vajadzētu tur uzcept, aizvest, apēst, starp citu, zandartus mēs paņemsim. Pārējie gan peldēs visu atpakaļ. Pārējie peldēs atpakaļ, tieši tā. Es starp citu lielu asaru ar laikam vēl paņemšu, baigi garšo man tie asarīši. Tā kā zivtiņas arī mēs sportisti ņemam, ja trāpās kaut kas tāds interesants, paliels, foršs, garšīgs, tā kā tur nekas slikts nav. Nu, un par brekšiem, mūsu mīļajiem, nu, švaki, protams, šitādus te, nu, varēja saķert diezgan, bet, nu, mēs viņus baigi negribējām, ir pa kādam tādam 800-900 gramīgam, laikam 4-5 uz abiem diviem. Nu, jā. Tā kā loms īstenībā riktīgi normāls, jebkurā gadījumā viennozīmīgi iesaku jums Kāla ezeru, brauciet, zīves te ir ļoti daudz, varbūt viņām vajag kaut kādu pareizo stūri ezera, vai pareizos laikapstākļus, vai tamlīdzīgi, kā jau copē. Tas viss ir normāli. Bet zandarts noteikti var noķert un super izmērs. Jā. Un daļ viņiem mēs viennozīmīgi šeit atgriezīsimies viennozīmīgi. Gan jau kā ar brekšu jautājumu mēs arī tiksim galā, bet zandarts viennozīmīgi aizkustināja mūsu sirds. Jā, jau brekšiem jau tā ir, kad mēs esam pirmo reizi, principā vienīgā informācija, kas ir, ka šeit viņu ir un ir daudz, kur viņi ir, kurā brīdī viņi, kurā dziļumā ir jāmeklē, mēs neko nezinām. Jā. Pirmā reize ir tāda, kāda viņi ir. Kaut ko mēs noķērām. Ja nav brekšu, tad ir zandarti. Skatāmies. Šitais tad arī ir topa izmērs mums. Ar to mēs sākam pirmo topu kā lazarā. Jā, rekur mums ir kāds. Bet jau tumši. Bet nu, ir tā, kā ir. Tāds izmērs šeit ir šoreiz. Tāds mēs mācējām noķert. Jā. Tālāk. Nākošie kāla skaistuļi. Ev, kurš nesagriez man rokas, man jau zandarts saga, au, sadūra viņš man. Nākošie kāli skaistuļi ir šādi asari. Man breksīts, nav man asari. Un tad saldais ēdiens. Na, nu vai nav skaistuļi? No, pastieties uz šiem. Kāla monstri. Eksemplāriem. Fantastika. Tas nozīmē, ko? Kā var noķert šādas zivis, ja jūs braucat copēt vienmēr un visur? Un tagad pēc foršas nakts copes mēs esam atbraukuši uz ērgļu staciju, kur ir restorāniņš uztaisīts. Iedzersim kafiju, kaut ko uzēdīsim, iestiprināsimies un tad dosimies mājup. Man kaut kas pačuks teikt, ka te varētu arī būt Māris Olt. Ar kur ir ieja, stacijas restorāns, tā ir izskatās, iesim iekšā ar visādiem gardumiem, visādām štelītēm, te viss kaut ko var nopirkt ar dzējāt, tā kā viennozīmīgi iesaku, ērgļu, kur mēs esam? Ērgļu stacija. Ot tā, mēs esam ērgļu stacijā, kur notiek viss baigi cilvēcīgi un garšīgi. Kas tas ir vispār? Varbūt pastāst kaut ko? Tas ir Latvijā ražotas mērces, kurām nav analogu. Viņas ir visgaršīgākās iespējamās mērces. Arī garšvielas, arī glazūras, viņas visas ir no ļoti dabiskiem produktiem.
Un viņas patiešām ir visgaršīgākās. Bet ar vārdiem tu nevar pateikt, viņas vajag atbraukt, nopirkt, pagaršot. Tāpēc es viennozīmīgi kaut kādas divas, trīs točnu nopirkšu. Tā vēl pastīsimies kādas. Man arī trīs. Tā kā, jā, mēs pagaršosim un tad jums pastāstīsim, kā viņas garšoja. Never ending story. Pastāst lūdzu vēlreiz, kur viņas var izmantot šīs mērķis. Šīs mērķis es varu izmantot jebkur. Viņas var taisīt jaukt kopā salātu mērķis. Taisīt, piespraužam citroniņu klāt vai apelsīniņu klāt, uzberam kādu mērķīti, olīveļiņu un uztaisam mērķis, kuras ir tikai jūsējās. Un viņas būs tieši tādas, kādas jūs būsiet izvēlējušies uztaisīt. Un viņas vienmēr būs unikālas ar to, ka viņām nebūs atkārtojumi. Tā. Super, izklausos, ka ir jāpamēģina. Uh-huh. Obligāti. Es arī jau divas izvēlējos. Rekurus izvēlējos. Karolīnas sinepju barbekju mērcīti šitādi te. Saldā čilī. Un saldā čilī. Un tad vēl kaut ko paņemšu no garšvielām. Obligāti. Es tagad domāju, ko es paņemšu. Kur ņemsim? Kam jūs gribas? Zivīm, iedomāju, es zivīm paņemšu. Zivīm. Kā mēs citam varēja paņemt, ja ne zivīm? Plāti, kas ir ar dažādām asuma, skābuma garšām šeit, unikāli tas, ka viņam ir klāt īstais apelsīna mizas. Opa. Tas ir tas, kas attīsta zivs garšu tik ļoti, ka viņa nav atkārtojama un viņa izkūst mutē. Zivs, man liekas, ka es zinu, kādās garšvielās es taisīšu zandartu, kur es šodien noķēru. Zandarts. Sandarts. Viņa ar zandartu tik ļoti labi ies kopā, mm-hmm. kad jūs atbrauksiet un nopirksiet vēl. Es gribēju teikt, ka ies tik labi kopā, es domāju, lai viņš pasaka kaut ko. Un tad es gribēju teikt, ka ies tik labi kopā, ka es atgriezīšos vēlreiz. Tā tad viss ir pareizi. Super, tad es ņemu zivīm. Tad šito man arī iesaņojiet. Lā vās ļubujkā prindlīši, ne? Arāši ķirā vēk, darāgāji! Nemeloju. Māris arī. Māris arī? Māriņa arī. Māriņa. Mēs te visi esam. Un reku, ir tas, kā es jums teicu, uzbeku plausi īstais. Jā. Un pazieties, kāds te burgerīts ir nikam. Šitā gaļa ir augas 3 km no šeienas. Iedomāju? Tā kā... Šeit ir fantastiska vieta, lai atbrauktu pēc kāla ezera copes vai pirms kāla ezera copes, tā lai varētu izturēt visu nakti. Ja mēs visu nakti neizturējām, mēs bišķi iemigām. Es kāds 2 stundiņas tu pamocījos un Niks kāds 2 stundiņas. Kaut kā līdz Rīgai būs jātiek? Aizbrauksim. Spēki tagad būs, paēdīsim. Jā, tagad paēdīsim. Ritīšu to visu gardumu, pasieties kādu grauzdību. Labais ar tādu foršu mērcīti. Nekārtini, es sāku šeit tās grauzdiņas. Tā kā ir droši. Mēs tāpat visu neapēdīsim. Mums ir tik daudz atnes, ka mēs visu nemaz neapēdīsim. Tā kā viennozīmīgi brauciet, 4 forši.